Re, viss ēters ir te! Un turpinājumā jau iepriekš aizsākts temats. Jau šomēnes valsts prezidents Raimunds Vējens atkārtot vērsīsies parlamentāru priekšlikumu par automātisku pilsonības piešķiršanu Latvijā dzimušiem nepilsoņu bērniem. Pērn iepriekšējā sasaukuma sējuma prezidenta iniciatīvu noraidīja, taču tagad tai varētu būt vairākuma atbalsts. Kāda ir deputāta argumentos klausījumā dar līdzīte? Gadā aptuveni 25 jaundzimušajiem vecāki reģistrējot bērnu nav norādījuši, ka vēlas, lai viņu atvasa kļūt par Latvijas pilsoni, jo pērns septembrī valsts prezidents rosināja kārtību mainīt, nosakot, ka automātiski līdz ar piedzimšanu bērns kļūst arī par pilsoni. 12. Sājuma prezidenta iniciatīva noraidīja. Vējonis savu viedokli nav mainījis un tuvākajā laikā atkārtot iesniegs likuma grozījumus. Tagad atbildīgi vecāki var rīkoties un nodrošināt, lai bērnam būtu pilsonība. Bet es skatos uz jautājumu drusku no cita redzes punktā. Nepilsoņa status bija domāts uz laiku. Un tad nav pieņemams, ka mēs mūžīgi dzīvosim ar šo statusu. Sen jau to vajadzēja. Ir jādara viss, lai šī institūcija pakāpeniski Latvijā beigtos un lai nebūtu vairs nepilsoņa status Latvijā dzīvojošiem cilvēkiem. Nav pieļaujama situācija, ka, manuprāt, mūsdienās vēl joprojām Latvijā dzimst nepilsoņu bērni. Un līdz ar to šī situācija ir pēc iespējas ātrāk jārisina. Šobrīd, lai jaundzimušais kļūtu par pilsoni, vecākiem par to ir jāizdara atzīme un pilsonība tiek piešķirta. Šāda kārtība ir jāsalabā arī turpmāk, tad ir divas partijas jau tagad saka skaidru nē Vējoņa iniciatīvai. Mūsu valsts pilsonība ir ļoti liela vērtība un mūsu ģeopolitiskā situācija ir mūsu liktenis. Mēs nevaram tāpat vienkārši daļāt pilsonību. Un tas, es domāju, drīzāk ir pamudinājums, gan vecākiem izšķirties par pilsonības pieņemšana. Nepareizs princips, ka mums ar pasi ir jāskrien pakaļ kādai ģimenei, ja viņa mērtiecīgi izdarījusi izvēli, ka viņa nevēlas, lai bērns būtu reģistrēts Latvijas pilsonībā. Es atļaušos teikt tā, ka manā vērtējumā šis prezidenta solis ir norēķināšanās par saskaņas atbalstu savulaik prezidenta vēlēšanās. Vējoņa iepriekš pārstāvētā ZZS par priekšlikumu vēl nav lēmusi, taču varētu to neatbalstīt. Es nedomāju, ka šobrīd ir kaut kādas problēmas, lai cilvēks kļūtu par šis valsts pilsoni. Tā, man liekas, ir tā vēlme, un tas ir ļoti nopietna izvēle. Un es nedomāju, ka šobrīd viņi ir sarežģīti. Un arī tie procesi, kas šobrīd notiek arī caur naturalizācijas procesu, ir ļoti pieejami. Es domāju, ka tādā veidā tā ir cilvēka vēlme. Vējoņa iniciatīvai šoreiz varētu būt vairākam atbalsts, taču grozījumi pretinieki pauž bažas, ka automātiski piešķirot pilsonību, bērns kļūs lojālāks valstī. Madeļa Līcija, Tālās Peršavicis, Latvijas televīzija.